Re! Viss ēters ir te! Rūpējoties par vidas kultūru, tīrākas un sakoptākas Latvijas veidošanā un ieskandinot lielo talku, Esplanādes parka Liepālajā iestādīta Holandas liepa, reizē atgādinot, ka kultūra un vida tiesam mēs un mūsu nākotne. Mums savulaik bija pilnīgi tāds atsevišķs virziens kultūras talkas. Šobrīd tās kultūras talkas ir pārtapušas par labiekārtošanas talkām. Kultūra kopumā nozīmē mūsu iekšējo sirdsapziņas sasaisti ar apkārtni. Ja mēs domājam tās, kas nav piesārņojuma talkas, tad visas tas, kas iet kā radošums iekšā, kur cilvēki labiekārto stāda, veido ainavas, veido savu tuvāku apkārtni, šīs te radošās talkas visu laiku notiek. Un tas ir redzams arī tajā kartē. Mums ir labiekārtošanas talkas šobrīd arī pus uz pus ar tām piesārņojuma talkām. Par to jau mēs varam lasīt mūsu dainās atrast, kad tur ir minēts skaidravot ūdentiņš ar balto dvēselīti. Tīrība gan iekšēji, gan ārēja apkārtējā vidē ir ļoti, ļoti būtiska. Vai talka un dziesma vienmēr ir bijis savienots? O jā, īpaši spilgt tas izpaužas tieši, studējot Latgales tolku bolsus. Un skanēja tieši talku dziesmas, kurās tad bija kaimiņiem jāsadzird, kā tad mēs esam te labi strādājuši. Tolka, tolka boļieņami, tīna bija tova tolka. Talkot gribētājus uz kultūra talkām aicina Imanta Ziedoņa fonds Viegli, kas saņēmis dāvanā Purvīšu mājas muzeja teritoriju Ogres novada Taurupas pagasta Vecjaužos. Talkotāji tur var doties jau rīt, lai latviešu mākslas klasiķis 150. Jubilejas gadā sakoptu māju teritoriju. Kāpēc kultūra talkas? Tāpēc, ka mēs arī talkās mazliet pastāstam. Gan par Purvīti, gan par tām idejām, ko mēs domājam darīt. Un katrs cilvēks vēl bez tā, ka ir pastrādājis, saņem arī kādu kultūru devu. Es uzskatu, tas mums visiem ir ļoti nozīmīgi. Kopi savu zemi un atcerēties un daudzināt mūsu dižgaras. Un ir vispār tik iedvesmojoši atkal būt kopā un kaut ko darīt kopā. Un ļoti labas sajūtas. Pēdējo gadu griezumā, jo īpaši mūs interesē cilvēki kā personības. Jo skaidrs, ka mēs Purvīti redzam caur viņa gleznām un mēs domājam par viņu tā, bet savukārt pētot vairāk viņu kā cilvēku un ļoti nebūt nevienkāršo personību. Ar saviem izaicinājumiem, saviem kaut kādiem untumiem un savu dzīves redzējumu mums tieši interesē parādīt šo cilvēku Purvīti. Kultūra talkas Purvīšu mājās muzejā notiks arī 4. un 14. maijā, bet rīt lielās talkas ietvaros ik viens var iesaistīties kādā no vairāk kā 1000 pieteiktajām atkritumu vākšanas vai labiekārtošanas talkām visā Latvijā, meklējot sev tuvāko vietu talkas kartē. Aneta Lesīte, Uzburjāns, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.